Kopš Latvijas basketbola līgas izveidošanas un regulārā zvaigņu spēles obligāta sastāvdaļa zvaigņu spēlē ir arī Slam Dunk konkurss. Pirmais, kas Slam Dunk konkursā uzvarēja, iedankojot ar melnu necaurredzamu zeķi pār acīm, bija Kurtis Miliņš, man liekas, ne? Minūte laiks mums ir atbildē. Pirmais. Pirmais, nu es tik vecs arī neesmu. Nu es saku, es savukārt bišķi vecāks, tad Tētā uzsvars man šķiet uz to paņaudēt ar nevar, kad, nu, negodīgi jautājumi. Vai... Drīkst ņaudēt. Jūs varat pārfutbolēt pretiniekiem, jūs varat piezvanīt kādam. Man bail no šitiem pārfutbolēt. Jā, neteiks atbildi. Nē, es domāju, ka... Kurš iedankoja ar to melo zeķi galvā? Vienīgais Kurtis Miliņš, tas ir Valmierā zvaigžņu spēlē, ko es atceros. Jums vēl 30 sekundes. Un tu atceries kā citu? Nu, Freds Fergusons arī, tas bija vēl. Bet viņš jau nelika. Lika priekšā virsū kaut ko. Mums neatceros. Nu, tāpēc... 20 sekundes, neņemsiet papildu opcijas nekādas. Jums ir kam piezvanīt? Kā papildu opciju, ko nozīmē? Jūs varat piezvanīt kādam. Jums būs minūte laika zvanam un... Nē, piezvanīt varbūt kaut ko, kas vajadzētu. Nepamara piezvanīt. Miliņam uzvan. 8 sekundes. Nu. Kurš iedankoja ar melnu zeķi galvā? Laiks. Visu raidījumu skaties Lat Telekom televīzijā 360 TV un aplikācijā Shortcut.